deputātu klātesošie sākam mūsu ārkārtas domas sēdi. Nu, pēc skaita mēs esam pietiekami, lai mēs varētu noturēt domas sēdi. Reģionu partija laikam jau nolikusi. Sēdniekiem ar kā pāri simbolikuši. Nē, mēs nebūtāt. Tā kā vairāk nepiedalās sēdēs, jā. Tā kā gribam pateikt. Tā, precīzi zināms par vienstori, ka viņš ir ārpus valsts robežas. Viņš Makšķere. Makšķere, jā. Un Šoperts ziņoja, ka viņam darba jautājumi un ka viņš nevarēja rasties sakrāt ar vienu. Pāriem nav informācijas arī slimne, jā, to mēs vēl zinām. Tā kā darba kārtība tiek piedāvāti divi jautājumi, vai piekrītāt šādai darba kārtībā, kas par to lūdzu neko. Paldies! Ko sākam izskatīt darba kārtības jautājumus? Pirmais jautājums ir par aizņēmumu izglītības iestāžu investīciju projektu Kandavas novada izglītības pārvaldes pakautībā esošo izglītības iestāžu daudz vienkāršot, atjaunošana, īstenošana, ziņot atsevi. Pagājušo ceturtdienu noslēdzās iepirkums Kandavas novada izglītības pārvaldes pakļautībā esošo izglītības iestāžu telpu vienkāršotā atjaunošana, kur bija izsludināts iepirkums uz šādiem darbiem. Uz būvdarbiem, kuri ir sadalīti trīs daļās. Pirmā daļa ir Kandavas Kārļa Mīlenbaha vidusskolas bibliotekas telpa vienkāršotā atjaunošana par konferenču telpu. Tur plānots paredzēts konferenču telpu apteres darbus, ūdens apgādes, kanalizācijas, elektroapgādes komunikācija atjaunošana, kā arī ventilācijas sistēma. Un šai te telpai var papildus pieminēt to, ka otrajā daļā ir plānoti otrā un trešā stāv vīriešu tualetes telpu vienkāršotā atjaunošana, un šīs te tualešu komunikācijas iet cauri šīs te bibliotekas sienas, un viņa būtu pilnībā jādemontē, tāpēc ir šī te pirmā daļa arī sludināta. Un trešā daļa ir Valsts pamatskolas meiteņu dzēnu tualeša renovācija, kur paredzēts veikt esošo telpu apdares, darbus, ūdens apgādes, kanalizācijas, elektroapgādes, komunikāciju, remontu un izbūvi. Pašvaldībām ir tiesības ņemt šādiem mērķiem aizņēmumu, tas ir konkrēti izglītības iestāžu investīciju projektiem, un iepirkuma rezultātā šo te darbu veikšanai nepieciešama kopā 115 805,28 €. Konkrēti pa daļām runājot bibliotekas pārbūvē par konferenču telpu 36 145 018 centi, vidusskolas otrā un trešā stāv vīriešu tualetes telpu vienkāršotai atjaunošanai 49 426,37 €, un Vānas pamatskolas meiteņu zēnu tualešu renovācijai 30 233,73 €. Mums budžetā bija šo darbu plānošanai, teikšu konkrēti, tolešu renovācijai katrai ieplānoti 25 000, bet no iepirkuma rezultātā šie darbi izmaksā vairāk. Lēmumu jāpieņem, kā var teikt, steidzamības kārtā tādēļ, ka līdz rītdienai ir jāiesniedz šo te aizņēmumu pieteikumu dokumentācija, lai izskatītu kārtējā padomas sēdē, tas ir 14. jūnijā, un tad viņi attiecīgi 5 dienu laikā paziņo savu lēmumu, un ja pieņem lēmumu un akceptē aizņēmumu uzraudzības padomu, tad reāli par šiem darbiem līgumu var noslēgt tikai jūnija beigās. Tāpēc arī ārkārtas sēde.
Es par otru arī. Otrs lēmuma projekts ir izņemot bibliotekas pārbūvi par konferenču telpu. Tajā lēmumā ir ņemt aizņemt tikai tolešu pārbūvei. Labi, paldies. Jautājumi deputātiem. Cik bija iepirkumā pretendenti un kas uzvarēja? Divi pretendenti. Un ir viens pretendents uz trešo daļu, tas ir uz vānas tolešu remontu, un otrs pretendents uz vidusskolas abām daļām, gan bibliotekas pārbūvi, gan tolešu pārbūvi. Kas bija? M un V un Kandavas ceļi. Kur ir M un V? Kandavā, vidusskolas darbiem. Visiem, viņi piedāvāja visiem, visās sadaļās, mēs varbūt pārtraucam. M un V piedāvāja visās trijās sadaļās un Kandavas ceļi tikai trešā sadaļā pa Vāni. Attiecīgi par Mīlēmbāk vidusskolu abām sadaļām uzvarētājs M un V. Un trešā sadaļā Kandavas ceļi pa Vānas skolas. Tā, vēl deputātiem jautājumi. Kas vēl tur piedalījās tajā konkursā iepirkumā? Neviens. Divi uzņēmumi tik piedalījās. Tā, lūdzu vēl jautājumi. Kur tā galvas summas ņēmas, šodien skatījos mājas lapā iepirkumos, tur ir tikai gabali, kvadrātmetri un visu citu nulītu. Tas jau ir izsludinājums. Vas? Viņi jau nevar apstīt. Tas ir slepanots. Jā, lūdzu. Nē, es varu paskaidrot, tad, kad skolas dod, vārdu sakot, uz iepirkumu dokumentāciju, tad viņi dod specifikāciju. Un specifikācijā parādās veicamie darbi un apjomi, bet nekādā gadījumā mēs sums nedrīkst. Nu, bet, teiksim, ja nu bija tie 25 plāno, tad varbūt jātais bija vēl viens iepirkums. Nē, nu šeit situācija tāda, ja mēs taisam vēlreiz iepirkumu, tas nozīmē, ka šogad mēs to nevaram realizēt. Jo mums līdz 1. septembrim jābūt ir gatavā. Tagad taisot vēl vienreiz iepirkumu, tāpēc tas ir iepirkuma laiks, izvērtēšana, tātad šī padome, un tas nav vairs iespējams. Es gribu varbūt lūgt Daigai, par cik strādāja ar Vaivu Beķeri, kādēļ parādījās tik akūti tieši bibliotekā un šīta konferenču tāpa. Dace pieminēja, ka tu tieši no arhitekta viedokļa stāsti. Tad, kad gāja cāk visām, mēs gājām zinām skolu 78. Gadā, kā nodrodi, ka visas stāvot, un mēs esam nav mainīts, un mēs tiešām regulāri kanalizācijā visās problēmas, un mēs nepārtraukti par šīm sakām arī cīnāmies katru gadu. Un, ja jūs kādreiz esiet bijuši skolā, es domāju, ka mēs nelabajās dienās atrodoties tumšajos gaidiņos, es tur ļoti nebija uzturēties, jo tur ir stipri netīkami sarunāts. Un ejot tālāk, projektējot šīs tolietas, var konstatēt, ka šīs trupas iet lejā, ir stāvādi nu, tieši pa vidu šai sienai, kas ir bibliotekas telpas galvas siena. Un līdz ar to viņai ir vajadzīgs šīs apas darbs. Tāpēc arī viņš tā sāk, jo sākotnē, nu, mēs arī nesam ļoti liels speciālisti, lai visām trupām izsakot ļoti perfekti līdzi. Tā kā, kad izskārt cauri, tad arī šāda situācija vajag. Tā, lūdzu, vēl jautājumu, kur devagaita plūsgājumi. Nu, ko es gribu pateikt, es Alfred gribētu dzirdēt, vēl visu to tur, kurš ir darbinieks vairīgs, kas novaita līdz pēdējai minūtei, ka nu ir tā, ka Dace krītā, lai, viss, jo, mums ir kā viss ir beidzies. Un ziniet, ko es gribu pateikt, ka tā darīja arī iepriekšējos gadus, un ziniet, vienmēr bija diezgan nesmūkos, skatīties, darīt. Kāpēc, kurš ir tas vairīgs, kas nolaida tā, ka zināja, ka vēlešanas trešajā zināja, ka pēdējā doma sēja, nu, kā Alfred, tu domā? Kas ir vairāk? Mums jau viss iet secībā. Mums ir, kamēr projekts, ja nav izstrādāts, tad nevar izstrādāt. Bet projekta izstrādā terminos. Nu, tas tur zini. Bet cik tikai projekta mums vienlaicīgi neiet. Mēs nevaram visu vienam brīdī pavasari iedot, jo projekta ir secība. Tā ir Vaiva, kur arī pēc iepirkuma iegūšo projektiešanu. Viņai jau ir daudz projekta.
Es zinu, ka viņiem milzīgi daudz fasādu projektu izkasīmē, ja? Bet viņiem nav vienīgā tas projekta. Es nezinu, es kaut ko... Ne, nu, varbūt Egils arī var vēl paskatīt. Jā, nu, varbūt... Šeit nav apzināt kaut kas... Es nezinu, bet es sapratu, tā tendencija tik nešūk, ja? Mēs pa to vienmēr, o, tagad arī, ka mēs nākam kopā visi deputāti kandidāti, pa to pārmetam viens otram un runājam un iedzīvotam, un tagad iedzīvotai klausās arī. Nu, es nezinu, kāpēc kaut kā... Varbūt Egils kaut ko var izskatot arī. Nē, nu, mums jau šeit darbi ir plānot. Mēs zinu, ir plānot, bet summas. Nu, summas vajag. Jā, un kāpēc vienmēr baigi uz augšas summas? Tas ir tāpat, ko es saku, jā. Kāpēc poliklinikas remonts ir tas pats, kā jūs nopirkt par 9000 slimnīcu četru stāvu māju izzē. Kā tas? Nu, es nevaru. Droši vien... Jā, šodien arī runājām vienu lielu būvnieku, arī kopā priekšnieku, un arī viņš paskaidroja, kādas cenas veidojās. Un cenas ir būvmateriāliem ir bez mazvai reiz divi, darbiem arī liels ir koeficients uz augšu, un mēs tā kā nevaram prognozēt, kādas būs uz priekšu tās cenas. Un tāpēc pie budžeta stādīšanas daļai aiz nezināšanas, nezinu, pa mazo rezervu ielikām, nu, daļai tā, lai budžetu sabalansētu, likām tos ciparus tādus, kā mēs gribētu redzēt, bet, nu, iepirkums parāda reālos ciparus, nu, diemžēl es tur nevaru viņus iespaidot, ka tur ir tik milzīgas tās izmaksas. Tad vainīgs mums ir projektētājs? Nē, nu, projektētājs nekādā gadījumā es negribu te pateikt. Un vispārējā situācija būvniecībā daina ir tāda, ka cenas ir ļoti sakāpušas. Un tas ne jau tikai mums, tas ir visā Latvijā. Es visu to saprotu. Man jau pietiek poliklinika piepirkumu un šķūnība piepirkumu. Kā piemēram var pateikt, ka Tukums gribēja skolu renovēt, izsludināja konkursos ar projektēšanu, 250 tūkstoši par projektēšanu. Varat iedomāties skaitli, kā viņi nosauc. Protams, viņi pārtrauc to konkursu, no, bet 250 tūkstoši. Nu, tas ir kaut kas vispār fantastisks, kā cenas augt. Tas pats to mēs arī jūtam arī uz šiem grants ceļiem. Jo vairāk ir pieprasījums, jo augstāks cenas ir. Un tā, diemžēl, viņš dzīvē ir. Tā kā šeit... Tūkai vajadzīgs, tas es par to vispār nediskutē. Protams, tas ir skolām un tā tālāk, un viņam par to runāts. Bet vienīgi es, man tas tā, kāpēc pēdējā dienā, pēdējā minūtē, un kāpēc... Tas, tā ir secība vienkārši, tur nav nekas speciāli vilkts. Kāpēc tas ir arī, ja mēs nedēļu atpakaļ būtu skatījuši, nu tas pats ir. Nē, nu kā tie tūms, es vēl zinu visu, ko saprastu, jā. Bet es tā domāju, nu labi, jā. Lai deputāti pārējā izsakos. Lūdzu, kas vēl vēlas izteikt pēc par šo? Ir divi varianti, galvenais ar tevi jautājumu. Divi varianti. Viens ar bibliotek, viens bet. Lūdzu, Silvija. Ar bibliotek, viens bet. Es arī gribu izteikties, tātad atbildēt Dainu uz tavu jautājumu. Tad, kad mums pašiem bija iepirkuma komisija, tad bieži vien no direktoriem bija neapmierinātība, ka mums tā kā par mazi jaudz tā kapacitāte. Tagad mēs esam no 1. janvāra tātad kopējā, kā saka, tīklā. Mēs esam iedevuši šo savu plānu, kas ir vajadzīgs uz iepirkumiem. Pat tik daudz, kad man grāmatvede lika iekšā arī mazos, jo kopējā summa iet pār atļautajiem cipariem, jo mums jau summē kopā visas skolas. Tad Dace ar juristu abi divi iedeva atbildi, ko mēs drīkstam darīt ar vizējiem. Bet to, ka ir divas sadaļas, viens jauda projektētājam un otrs jauda mūsu iepirkuma komisijā. Iepirkumi ir ļoti daudz un tas tēmas nav tāds, kā mēs to gribētu. Mēs tā kā no savas puses centāmies visu, ko mums prasīja dot, un es saprotu, ka viņi arī cenšās darīt, kas jādara, bet mēs esam tā, ko mēs esam. Nu. Bet nu, tagad tiešām ir pēdējā metri, jau uz jūniju, kā saka, šo te valsts kas komisija neaiziet, tad jūs saprotiet paši, kas vasarā ir skola. Ja jūnija beigās var līgumu nosteikt darbs uz sāk, tad paliek tikai jūlijas un būs augurs struktīvi. Es tiešām lūgtu cienījumie kolēģi, kā saka, atbalstīt un atbalstīt, kā saka, kopā šo, jo tāpēc, ka tas nav ne Daivis Niķis, ne manējais, tātad tas ir projektētāju, kā saka, piedāvājums un uzstādījums, ka vajadzētu iet kopā, lai nebūtu jāgriežās atkal pie šīm pašām komunikācijām. Tā lūdzu, kas vēl vēlas izteikt, Un jautājums tagad. Tur arī tās telpa, kur tās izlietnes iekļavās, vai tā tur
neskat to. Nē. Jā. Tikai tā galā. Tikai tur, kur tā sīma tiek demontēta. Lūdzu, deputāti, vēl jautājumu. Lūdzu. Jā, zinām, vienkāršot atjaunošu. Man tas liekas, ka nokrāsot un tā vienkārši. Ja kādas ir domāts vienkāršot. Kādas sarežģīt un vienkāršot. Tā ir terminoloģija. Mēs zinām, ka terminoloģija, bet nu, kaut kas ir atpušās ar kādu terminu. Nu, ja vienkārši tas ir vienkārši, sarežģīts ir sarežģīts. Tā ir terminoloģija, ko būvāti Jānis nekā nav. Ko būvāti mums saka, kādi termini jālieto iepirkumos, un tāpēc arī šāds nosaukums ir cits skaidrām, nezinu, es neesmu nec projektētājs, nec arhitekts. Žēl, ka nav kāds, kas var pateikt. Nē, tā arī ir, es varu piekrist, ka Silvija saka, ka tas ir saistībā ar šo būvāles prasībām, būvniecības likumu, tad tie termini tādi, bet kaut tas varbūt nav pārbūva, nav kaut kāda rekonstrukcija, bet tā ir vienkāršot atjaunošana, kas tā kā, nu, bez mazliet remonts, nu, tā kā, nu, viņš nāk tik rūdā. Tā, ievaram vārts. Nu, es mēģināšu paskaidrot, ja jūs nav nevienas paskaidrot, nozīmē vienkāršot. Vienkāršot nozīmē, ka neviena siena netiek pārbīdīta, un viss paliek tā, kā viņš ir paliek tā bijis, ja? Vienkārši tiek, ja tur ir jāmaina logi, tad logi, ja tur jāmaina inventārs griesti, sienas, analizācija, elektrība, ventilācija, tas viss tiek mainīts, kas neatbilst, kas ir novecojis. Bet, ja nebūtu vienkāršo, tad vai tā siena, ko iemēķi pārbīdīt, viena siena jau tādā tēlu paplašanā, tas tā nebūtu vienkāršo. Te ir rakstīts tā, ka divas starpsienas vispār tiek demontēts, nu kā tas tad ir? Nē, kapitālās sienas paliek. Tās nav kapitālās sienas. Kapitālās sienas. Nesošas un nenesošas. Nē, es varu, es zinu, es esmu, nu jā, pareizi nesošas un nesošas. Apsienas ir no papīnās. Tā, vai vēl uz deputātiem jautājumi? Vienas rakstīts ir, pa kur var jāpēc? Nē, nu šeit jau, lūdzu. Es domāju, ka patiesībā noteikti vajadzīgs šis te otrais variants, tāpēc, ka nu, nav jēgas vienreiz izdemolēt, un pēc tam vēl vienreiz demolēt tādā. Un vienreiz uztaisīsim līdz galam, lai arī tās sienas un iecautās komunikācijas no tam zēnu tolietēm ir sakārtotas. Viss. Tāpēc ir vajadzīgi, es domāju, ka otrais variants ir tikai. Kādi ir deputāti priekšlikumi? Balsojam par abiem variantiem vai par otro, kā jāteic Aksila. Tad iesniegšanas kārtībā, jā? Tātad balsojam par pirmo variantu. Kas tad ir? Nepareiz, kāpēc? Nē, viņš tā iesniegšanas ir otro variantu. Nevienu citu priešlikumu nav labi, kāpēc par pirmo jāpalso, ja nav citu priešlikumu? Jā, labi, tad balsojam par otro variantu. Jā, kas par šādu lēmumu projektu? Tātad, tu gribi izteikt, kas? Nē, es balsu. Atturas. Es domāju. Kur tas ir? Viņš saprati, kas nobalsu? Man jābūt. Es saprati, kas nobalsu? Jā. Es nevaru, es nevaru saprast, tad viens taisa, ka lasīs, viens kā balsu. Ceļumi deputāti, tad otrais jautājums par pašvaldību dzīvokļu vienā ielas 38.6. Kandavas novads izīrēšanu Jurijam Adīgākām. Lūdzu, jā, šis arī iznāca uz ārkārtas sēdi, varbūt tāpēc vienkārši, lai nestāvētu dzīvokļu tukšumu, un mēs varētu iedāvāt cilvēkam, jā. Jo aprīļa tādī dzīvo komisijā jau tika pieņemts lēmums par uzņemšanu rindā šo personu. Un tas ir reģistrs, kur darbiniekiem, jā? Ja? Mm-hmm. Jā, un par cik šo dzīvokli remontējam, jā, ja? Tagad ir apmainīti arī logi sēc pusē, pārbūvētas apkuras sistēma, viņš ir atbilstošs tādā stāvoklī, ka viņi varētu piedāvāt un izdarīts ir piedāvājums un saņemts ir piekrišana, kad minētā persona piekrīt īrēt šo 400 dzīvo. Tā vai deputātiem jautājumi? Ja nav, tad lēmīt projekts izīrēt Jurijam Adījanam, pašvaldība daļai labi apkārtot 400 dzīvokli, lielā ielā 386 Kandavā Kandavas novadā. Ar kopējo platību 61,5 kvadrātu.
dzīvokļa īres līgumu noslēdzot to darbu tiesisko attiecību laiku, bet ne ilgāk kā uz 3 gadiem. Otrais uzdot Tomas izpildu direktoram Migilam Kudzem noslēdz 1 mēnešu laikā no lēmuma pieņemšanas brīža īres līgumu ar Juriju Abijānu. Trešais atļauj domas izpildu direktoram saskaņā ar līgumu nosacījumu pagarināt grozīt vai izbeigt īres līgumu ar vienu Abijānu. Kas par šādu lēmumu projektu lūdzu balsot? Paldies! Es nebalsot. Nebalsot. Līdz ar to, ārkārt komisijas jautājumu ir izskatīti, paziņoju domas sēdi par slēgtu.